vakar, dārgie skatītāji, mēs varam iepazīties ar to, kā ir nospēlējušas komandas, kā redzam, Norvēģija pārspēja SV, Krievija pārspēja Baltkrieviju, Vācija piekāpās Šveicē, un tieši Šveica būs mūsu pretī. Savukārt otrā, pārī no mūsu puses, Norvēģija un Krievija saugā pretēji, Čehi uzvarēja Zviedriju spēlēs pret Itāļiem, kur pārspēja Slovēņus, un Slovāki pārspēja Kanādu, un spēlēs pret Dāņiem, kur pārspēja Slovēņus. Neinteresīgs cerēt, ka būs vai uzspēlēt ar Kanādu, vai Somiju, un cilvēku šeit pretī izier, pretī ir izgājuši praktiski tikai komandas no mūsu grupas. Nu, vairāk, Latviju, Krieviju, Slovākiju, Dāniju, Itāliju. Jā, piecas komandas no mūsu grupas. Neinteresanti. Es ceru, ka uzvarēs Čehi, un es ceru, ka uzvarēs Norvēģi, vai ja mēs uzvaram Šveici, mums ir pretinieki, ar kuriem mēs neesam spēlējuši šajā turnīrā. Protams, ka loģika prasa, lai uzvarē Slovāki, Čehi, Krievi, bet nu, visādēs. Un tātad par spēlētāju izmaiņām mēģināsim iztikt bez izmaiņām, neviens diskvalifikācijas par kaltiņu no saņems, līdz ar to ar Šveici spēsim tādā patsastāvā kā ar Dāņiem un kā tikko pamatīgi uzvarētajā 31-10 spēlē Latvija-Francija. Labvakar, dārgie skatītāji! Latvija tiekās ceturdaļfinālā, Latvija ir pusfinālā, Latvija ir ceturdaļfinālā, Latvija ir astotniekā un tur tiekās ar spēcīgo Šveices izlasi, ar kuru mums allaži ir bijušas ļoti cīvas un ļoti svarīgas cīņas. Julians Walkers, Elvis Merzļikins, kurš, ja nu šveicieši zina izcili, galgalā pats stāv Šveicē, Reto Berra, un tu līdz uzzināsim. Kurš tiek cīņās par medaļām un kurš samierināsies ar tikai top 8? Indrašis, Andris Džeriņš, atcerēsimies, ka pēdējā spēlē, respektīvi 8. finālā, sagrāvām Francijas izlase 31-10. Un tagad jau pašā mača sākumā uz priekš lauzās Kaspars Daugaviņš, neizdevās. Tagad ripu gan turam. Reto Berra izlēma neko nemainīt, nepiespiest ripu, un to izmanto Miks Indrašs. Labi saspēle, izpēlē no Daugaviņa Indraša, un 1-0. Reto Berra kapitulē jau pirmajā minūtē. Mums paliek laukumā pirmā maiņa, Andris Džeriņš, tur ripu, kāpēc Bukarts, tad jau... visizmākais saucamies Hirolaina. Es sadzīju, drīzākais kā plējus saucamies Hirolainas. Varoņu maiņa, kas, protams, īstā hokejā spēles sākumā nenāks. Šī maiņa, visticamākais, iznāks, tad ja būs, kā saka, tie varbūt tie pieci vīri, kas cīnās vairākumā, vai tie būtu seši vīri, visticamākais, kad jācīnās par rezultātu izlīdzināšanu, bet ne jau pašā mača sākumā, Reto Šapī. Šveic sastāvs, protams, kad nav vājš. To uzzināsim Veders. Ambigeto. Šveicieši sašķībā no frančiem. Protams, šveiciešiem arī nav nekāda viegla uzvara, bet viņi ir ikdienā biežāk dzirdēt līdz ar to. Ja es viņus nepareizi saucu, tad sanāk vaino cilvēks, no kuriem es dzirdu, respektīvi cits. Respektīvi profesionālos sporta komentētājs. Tad jāvai no viņa, no viņiem es iemācos, un Reto Berra iespiešu rīpu. Šeit redzam atkārtojumā Indrašu vārdu gūmu. Indenā Girgensons, kurš pagājušā mača labākā zvaigzne, un pelnīt galgalā ļoti ilgu laiku nospēlē divos virknējumos. Dino Vīzērs. Turpinam spēlēt labi. Mums Girgensons, labs metiens, vēl viens metiens, un kļūdās šveicieši savā aizsardzības zonā. Būtu labi parādīt atkārtojumu, varētu arī redzēt, kurš tieši šveicietis kļūdījās. 59. numurs, nu, gamžēl neizlasīt, kurš tieši, no spēles gaitā pievērcīsim uzmanību, kurš šveicietis palīdzēja Girgensonam gūt vārdus, un Latvijai palielināt savu pārsvaru. Papētīsim ciešāk 39. numuru. Šeit jau pavisam to esam uzreiz arī trešajam mārgumu, un Volzers neveiksmīgi raida ripu mūsu zonā, kas, protams, ir labi. To savāc Freibergs, piespēlē Richardam Bukartam, un
Tagad gan pie ripas ir Oskars Blūms, Mačīnī. Mačīnī vēlreiz, cibulisks viņu aptur. Redzot augumu parametru samērs, nešķiet nekas pārsteidzošs. Roberta Bukarta mētiens un Reto Berra glābi šoreiz. Iedam arī atkārtojumu no šo mētienu. Matvijai ceturtais virknējums ar Bugera priekšgalā. Jāks, Kulda. Labi uzmetam, bet arī proms teica šveiciešu veterāns Ambuls, Vīzērs. Kulda un Mērs Līkins vietā. Galā ar vairākiem no šiem spēlētājiem viņš cīnās ikdienā savā klubu karjerā un liels kārtu Vitālajiem Paulam. 3-0. Lūk, man nav jāsamazina grūtības pakāpes. Man grūtības pakāpes samazināja tas, ka man ir kontrolieris, ar kur var normāli uzmest. Var padot precīzi piespēlīt, normāli uzmest un pretniekam nav izreču. Līdz ar to, droši vien pārspēdējās spēles. No šādu viedokļu, ja vien nefano par ļoti, ļoti daudz vārdu gūmiem, var nebūt tik interesants. Mazāk tā sīvuma. Kā redzam, 3,5 minūtes, mums ir 3-0 pārsvars. Redzam Reto Berru. Viņam tie nav varbūt Džeriņš. Džeriņš pretnieku 95. Numuru Walkeru. Viņam Andri Geto no 39. Jo, nu, viņam ir garš uzvārds. 39. Bija garš uzvārds. Nē, Andri Geto ir 85. Tas ir arī būt 39. Nu. Miks Indrešis būs vēl viens vārds. 4. To bēr. Nu. Es ļoti ceru, ka šveicieši neizdarīs to, ko viņi tikko izdarīja. Es gribēju teikt, ka šveicieši ātri nenomenīs savu pirmo vārdsargu, bet jau pēc nulis spriežot var redzēt, ka pēc ceturtā vārdu gūma viņiem ir nomainīts vārdsargs un Andres Sambuls parūpies par to, lai mums ir arī skaitliskais vairākums. Šveicieši šajā spēlē vispār neko pret Latviju nespēja parādīt. Vismaz pirmajās četrās minūtēs. Un iespēja pārsvaru palielināt līdz 5-0. Neuzmetam. Metiens garām vārtiem. Neskas taču šveicis vārtos. Vārtu pārlikums glābi šveicis. Šveicieši manām apjukuši. Neredz kaut kā to 39. Numuru pēc tā vārdu gumi. Šī būtu reāla spēle, varētu teikt, viņi noteikti treneris nosēdināja. Nu labi. Gatavs spēlē tādu. Noteikti tikai tad, ja tu esi. Ja tikai, nu kā saka, dators savu spētās malā nenosēdē. Un šeit Kulda kļūdās bloķēšana 10 minūtes un vairāk ir neizmantojumi. Spēlēsim kādu laiciņu 4-4 un tad jau Šveicē vairāk iespēja. Gērings. Vēsturnieki ar humoru izjūtu pasmīnēs par šo uzvārdu, ņemot vērā, ka pasaules vēsturē ir personāši ar šādu uzvārdu un tādu, kas ir liela nozīme, taču tā kā mēs vairāk interesējamies par hokeju, vēstures stundu es jums nesmaukšu. 28. Numurs mums ir Zemlis Girgensons un viņš ir iemetienā, tiek zaudēt Trakslerā. Līpīt uz vārtiem un spēlē aptur galvenais tiesnesis, vēlreiz Girgensons. Šoreiz gan pret Hāsu. Hāsam zaudē, Dijas. Latvijos teica savā pretuzbrukumā. Aptur gan mūsu, Volcērs, Hās. Cibulisku spēku paņēmies pret Hāsu un varam atkal sākt no sākuma. Zemes Girgensons. Metiens garām vārtiem, jo ko mēs ievērojas, kas viņam tagad ir vārtos. Volcērs. Volcēru aptur spēku paņēmien Indrišs, taču ripu viņš nezaudē. Sotnieks. Un šeit Mērs Līkins diezgan smagi ķēra šo te ripiņu. Labs mētiens, vietā gan šeit svārceraks. Varbūt, kad, kā saka, ne Reto Berres diena. Varbūt, ka
atšķirībā no pēdējām divām spēlēm, kur pretinieku rezerves vārdsargs vispār neko nav spējis noķert, Šveices rezerves vārdsargs, Linus Vilks, Mikam Indrešim tikai 2 minūtes, un spēlēsim 43 sekundes trietā pret 4, un pēc kādu brītiņu arī trietā pret 5. Nu, kā atceramies, mēs bijām vairākumā, muļķīgs norādījums Arturam Kuldam, un lūk 36 sekundes trietā pret 5. Un šeit arī kļūdamies piespēlē, un Hollensteins var iesākt sveicis uzbrukumu, apturam ar Hollensteinu ar spēku paņēmienu, parīpa netrāpa Trakslers. Linskis jau var vilkt uzbrukumā Rihardu Bukartu, kurš tieši mazākumā iepriekšējā mečā guva vairākus vārdus. Trakslers tiek garām sotniekam, un tagad gan bīstami, un sotnieks kopā ar mēs līkiņu tiek galvā. Ligers ar garām ārtiem. 2 minūtes jau Šveica sastāv Morrisam Trakslerem par turēšanu ar nūju. Atvietas, protams, ir laba. Tad ir Bilgers iemetienā. Mino Niederreiters. Bet lūk, vai Niederreiters nav tas spēlētājs, kurš šiem trip savas vārtos? Jo, nu, ļoti, ļoti garš uzvārts ir Niederreiter. Nē, 95. Bet, kad tas bija 95, mums 39, nu labi, nav tik būtiski. Kurš tad bija tas neveiksmīgais šveicietis, kurš palīdzēja Girgensonam iemest savu vārdu gūmu. Tagad jau esam 4. Cīs brīži gan vajadzēja būt atpakaļ kādu no malņā sēdošiem. Tagad gan mazliet ir nojūtas, kuram pirmajam jānāk latvietim vai šveicietim. Tas loģiks jau latvietim, jūs vairākam iespējas. Cibuiskis. Mēs pārēca Bojskis, piespēlē uz Rihardu Bukartu. Balīnskis. Labi spēlē Balīnskis uz Sprūktu. Sprūktus neseņem riptoties, tas to saņem uz Korcovs. Un Veto Šāpī atbruņo Sprūktu. Un viņu atkal atbruņo spēku paņēmienu palīdzību Balīnskis. Džeriņš, Ambuls, Skorcovs. Džeriņš iegūst ripu. Nu, Šveicis, kāpēc es spēju sākumā pieminēt, ka Šveicis mums ir grūts pretinieks, šeit ir Andris Džeriņš. Joprojām mistisko Šveicis otrā vārds ar pārspēju, nevaram pārspēt salasīt, nevaram pārspēt salasīt pārāk pikseļoti un burti un savu muguru. Curki ir Šveicis. Man jāatzīst, tas ir šādu vārdsargu, man nezinu. Es tiešām šādu vārdsargu neatceros. Zinu pāris Šveicis vārdsargs, bet šis noteikti nav viens no tiem. Kāds, kas varbūt zina vēl labāk hokeju par mani, varētu pastāstīt kaut ko par šo vārdsargu. Jo, nu, rīsērčiņu es tomēr netaisīšu, un šeit mīkam Indrišam hetriks, un izmantots vairākums, un Curkiršens īsāja laikā šo otro vārdu. Un tas, ka viņš varētu būt kāds mazāk zināms vārdsargs, izskaidro arī tas, ka viņa formas izvēle. Jo, nu, šī maska ir, kas ir custom maska tādā ziņā, ka tā nav moda veidotāja paštaisīta, bet tā ir spēles paštaisītā maska, jo, nu, kā mēs zinām, ir iespēja izvēlēties pāris vienkrāsainās maskas un pāris maskas bildīgi. Nu, protams, tie, kam ir bišķiņ vairāk meistarība, var arī uztaisīt tādas maskas, lai viņas izstās kā dzīvē. Nu, šis ir tas gadījums, kad paņemt custom masku. Tas arī ir tas variants, ko es izvēlētos, jo, nu, man nav tik labs Photoshop skills, lai es varētu taisīt pats maskas, jo maska tas ir, nu, Kādreiz es maskas neesmu taisījis, es fonus mēģinās taisīt, man, protams, viņas iztījās tīzlas, bet nu, es mēģināju, bet es, teiksim, kā ir aizmirsis, kā tas bija jādara, kuri tieši tūli tam ir nepieciešami, nu, es no Photoshop viedokļa, bet no dažādiem, nu, kā teikt, rīkiem hokeja papildinē, tad, protams, varu Google atrast, to varu YouTube atrast. Vienā latviešu formumā var pastīties, tur varētu būt palikušas pamācības, varētu būt palikušas pastīties breakaway formā noteikti. Un šeit Latvijai vairākums, 2 minūtes Markam Vīzeram par turēšanu nuļu. Bet, nu, kas saka, tas jums pašiem, ja jūs vēlaties to darīt, tas jums jādara. Es neplānoju tuvākajā veidā to darīt, un es katrā ziņā nekādā gadījumā neplānoju arī kaut ko tādu mācīt, jo man nav to prasmi tik laba, ja jūs man būtu prasījuši kaut ko tādu pirms gadiem
pieciem, sešiem. Tad es varētu pamācīt, es tajā laikā gan sešu ne pret video taisīt, pat ne pašus vienkāršākos, bet es varētu vismaz izstāstīt, kā to visu darīt, jūs no galvas, kā saka, to visu zināju, un kā tie vārti nevienādos sastāvos, un rezultāts jau priekš veids, kļūst pagalām nepatīkajam 7 pret 0 spēlēt 9.25 pirmajā trešdaļā. Lūk, kāpēc es, kas saka, bojātu gamepadu vai game controlleri saucu par pagrūtinātāju, grūtības pakāpes pagrūtinātāju. Nu, tagad ir pavisam viegli, un pat pārāk viegli. Nu, ja būtu 5 minūtīgie mači, to tā neizvestu, bet kad ir tik ilgi, cik viens cik viss spēle viens periods, pat vēl ilgāk. Nu, tad to ļoti labi izjūt. Nu jā, beigšu par to runāt. Dino Vīzers mūsu zonā, piespēlē Andresam Ābūlam, un Šveica neizmanto lieliski iespēju pārspēt tevi Mirzlīkiņu. Nu, lai nu ko, bet pret Šveica Mirzlīkiņas protas tālāk. Nu, lūk, es gribēju iesākt, bet tā arī netika līdz. Nu, lūk arī 32. Numurs. Šnēbergers. No Šnēbergers ir tas, kas palīdzēja Zingu un Girgensonu. Paldies atkal! 32. Mēs 39. Bet, nu, tas nav tik būtiski. Mēs beidzot uzzinām mūsu mistisko draugu Šveicas rindās, un mēs gan paliksim mazākumā šajā ceturtdaļu finālā. Nu, tā dzīve. 2 minūtes Sānu Džeriņam, par bīstumu spēli, raugs pacelt 0. Bet es pirmīt ierunāju par to, ka ar Šveici mums ir bijuši ļoti daudz grūtas spēles. Nu, un tās aležiņas ir sīvas, nu, tāpēc, ka Šveica ir tā komanda, ar kuru mums bija cīņa par elitu 96. Gadā. Ja mēs viņam būtu zaudējuši, mēs elitā netiktu, kā visi zina. Es naruksies tom ripu vārtos ar visu vārtsargu, gals, ko visticamāk mūsdienās neskaitītu. Un nospēlējām neizšķirt, un ar to arī pietika, lai Latvijas izlases nokļūt elitā debitēt 97. Gadā. Šeit sēd 2 minūtes. Jo vienam Walkeram pārturēšana 0. Mēs, protams, visi atceramies, mums arī pasaules čempionātos laika pa laikam ir vairāk vai mazāk izšķirošas spēles tieši ar Šveici. Mums galā atcerēsimies Sočo olimpiādu. Izšķirošā spēle par tikšanu ceturtdaļu finālā bija Šveici. Un ar Edgaru Saisku vārtos mēs Šveici arī pārspējām. 8-0. Izmantojam spēlēšanu 4-4. Andres Sambuls. Šis spēlētājs mums šata 2-1 reālajā dzīvē. Jānim Jākam 2 minūtes par rupjību. Kāds spēlēs ir mazākumā. Nu, ir rupjība alkums sejā. Būtu šis īsts kokejs, es nebūtu pārsteicis, ja Jānis Jāks sēdētu malā uz 12 minūtēm, respektīvi 2-10. Vai pat dotos malā, ja nu, spēle galvas kakla rajonā. Tādās Kļūgers, gan trietā dodas uz priekšu. Kļūgers, neprecīz piespēl, un tagad jau Trakslērs. Niederreiters, garam Mārtiem, nejaukt ar Niedermayeru. Niederreiters un Niedermayers ir divi dažādi spēlētāji. Vienkārši. Tā teikt, ilgāk hokeja fani, bet varbūt, ka mazliet padzisus atmiņu, varbūt atcerēsies brāļus Niedermayerus, Scott un Robu, kas arī bija slavens spēlētāji, kas arī datorspēlēja, ļoti labi spēlēja. Tāpēc varbūt vienkārši, kas saka, Nieder, un tad ir sajaukt. Un Rafael Diaz, un šveiciešu samērā jaunajiem talentiem. Un šveicē vispār šobrīd tad vairāk. Gan gados jauni, gan, teiksim, spēka gados labi spēlētāji. Tas pats Blums, tas pats Niederreiters, Reto Šapī, Reto Zūrī, kurš gan man šķiet nav šeit sastāvā. Arī Reto Berra nav nekāds pensionārs. Un šeit ir mērķi mazākumā Richardam Bukartam. Vairākām komandām ir, kas saka, aug jauna aiņa ar labiem talantiem. Arī Latvijai ir vairāk spēlētāji, kuri potenciāli labi
Un šogad, teiksim, izlasē redzētais tas pats Richards Bukart, tas pats jau Pālaus, kurš viņu izlasē nebija. Arī Razgals ir parādījis, ka viņam ir zināms potenciāls, viņš tomēr ir kā Rīgas viens no līderiem MHL. Bet labi, ja viņam izdotos, teiksim, pārēj uz profesionālo hokeju, jo nu, tomēr vairāk no, kas saka, bijušajiem kā Rīgas spēlētājiem un vispār latviešiem bieži vien ir problēma. Viņi ir ļoti labi junioru vecumā. Ar diezgan augstu potenciālu, bet uz to pieaugušo hokeju kaut kā tā līdz galam neizdodas pāriet pietiekami labā līmenī, kā gribētos. Nevelti mums bieži vien ir tā, ka jauniešu vecumā ir diezgan liels potenciāls, varbūt ne gluži NHL zvaigznes potenciāls, bet labi spēlētāju potenciāls un beigās tāpat visu pieaugušā karjeru aizvedi otrās, trešās šķiras līgās. Un vienkārši mums tiešām ne tikai hokejā, bet arī citos komandas sporta veidos un pat individuālajos sporta veidos bieži vien mūsu sportistiem ir problēmas no junioru vecuma pāriet uz pieaugušo vecumu, kur ir, kā saka, cita konkurence, citas emocijas, un viss tās kaut kas mehānismā apstājas. Redzam, no Šneberga ir statistika šajā turnīrā, un tagad jau iemetienā Džeriņš. Andris Džeriņš, zaudē Ripu, Rosmans, Niederreiters, apturamies Nino Niederreiteru, labi spēlē Daugaviņš, arī Daugaviņam šeit, hokejs ir pazīstams galgalā, Kaspars Daugaviņš ir šeit čempions bijis ar Ženīvu Servete, viņš ir bijis ar šo pašu klubu Spengler Kaus ieguvējis un runāja par Spengler Kaus. Es varu arī pieminēt to, ka šogad otro reizi tajā piedalīsies arī Rīgas Dinamo, kas no viens puses forši, no otras puses diezgan tizli. Tizli kāpēc? Tāpēc, ka es esmu ievērojis, ka KHL komandas, kuras atbrauc no šī kausa izcīnas parasti, ka viens pirmās pāris spēles ir galīgā fiziskajā bedrē, kas ir vietnīs skaidrams. Pārlidojumi plus tas, ka Spengler Kaus arēna Davosas arēna ir diezgan liela augstkalnē. Līdz ar to paiet laiks, līdz tu pielāgojies, lai spēlētu tur. Mēs pa to laikas ir mazākumā, kamēr šo visu stāst. Paiet kāds laiciņš, lai pielāgotos tur, un pēc tam atkal paiet kāds laiciņš, lai pielāgotos pa jaunam. Šeit gan pateiši šveicieši, Morisam Traxleram, paldies, par to, kurš izlīdzina rezultātu spēlētāju. Skaitiņā un pārkārtnotājiem Cibuisku, un mēs spēlēsim 4-4. Nepilns 15 minūtes spēlēts pirmā trešdaļā. Jānis Jāks spēlē Turam Kuldam, un šeit Šveicē paveicis, kā nav 10 minūtes. Vai to Šapī? Vai Šepī? Jā, padomā, kā būtu pareizāk Šapī vai Šepī? Minūte vairāk, tas ir tā... Labs jautājums. Ir dzirdēti, kā saka, abi varianti, kāds mazliet apļūt. Nebūtu tas nebūtu tik būtiski. Nu jā, un, tātad, par ko es vienojos, tāpēc varbūt nebūtu tik labi, bet tā Dinamo, tur, nezinu, varbūt beidzot labu sezonu būs, cīnīsies par play-off. Paldies, Paulo, 10. Vārti izlasēja, 10-0. Skaists mētiens, 9. Šeit svārtsargs bezspēcības, atgriežoties atkal pie tā, ka es nebūtu labi, un tātad, nu, līdz ar to, varbūt Rīga pārmērs pēc pacīnīsies par play-offu, nu, vismaz par kaut ko mazliet labāk kā pēdējos gados, un atbrauks no Šveices, būs bedre, un kaut kas līdz galam nesanāks. Un atkal, kas ir nokritīs uz ļoti nesmukām vietām, vai ilgu laiku vajadzēs, lai atgriezos iepriekšējā formā. Savukārt, kāpēc tas ir pozitīvi, nu, atcerēsimies Rīgas Dinamo, kad viņi bija Spengler Kausā, viņi iekļuva finālā. Un fināls bija ļoti neizteiksmīgs. Līdz tam Rīgas Dinamo spēlēja ļoti labi, ļoti skaisti, daži labi komandu. Kotens Flyers, paldies Skurcovs, Kotens Flyers sagrāvāms 7-1 vai 8-1. Robert Bukarts guva ļoti kurjos vārds un patiesībā tie arī savos spēli. Ripa trāpīja pa vārtsargu, uzlidoja augstu gaisā un pēc tam atkal pa pārlikni, pa muguru nākotu. Pēc tam arī salaudām pa Kotens Flyers. Pēc tam arī ļoti labi nospēlējām gan ar Vācu, gan ar Čehu klubiem. Vienīgais finālā piekāpāmies Dausai.
Var jau smieties, Rīgas Dinamo bija pirmais KHL klubs, kurš pēdējos cik gados nedabūja Spengleri. Nu, tas varbūt nebūtu tik ļoti būtiski. Bet, nu jā, līdz ar to tā ir trofeja, kur teorētiski Rīga varētu dabūt, jo, nu, kāda trofeja, būsim reālisti, ka Gārina kausu mēs nedabūsim, jāatgriezt Naģevicis kausu, nu, to mēs vēl varētu, kā saka, pacīnīties, ja ir neveiksmīga sezona, mēs netiekam play-offā, bet, tas, bet tāpēc man Naģevicis kausu patika, cik mēs izskaidrošu, ka pēc. Mēs esam tagad īsti brīdī vairākumā, pie ribas gan netiekam, līdz ar to nu, mēs man to neizdosies. Tagad, kad ir mazliet brīvāks, varu izstāstīt gan par Naģevicis kausu, gan arī par to trofeju. Trofejām, nu mēs pirms sezonas, Latvijas dzelzceļa kausu spēlējamies tur citreiz, mēs esam piedalījušies tur, teiksim, Spartaka kausā, nu, kur mainīja Maskavs Spartak, kur Torpēda ir līdzīgs kausu, nu, dažādos tādos mazajos kausiņos, kur spēlē 3-4 komandas. Vinētājs dabūja kaut kādu zināmu kausiņu. Tagad viņi spēlēsim atkal vairākumā. Viņi spēlēja palielināt pārsvaru. Un pie šiem te kausiņiem mēs, protams, tiekam. Ne, pie šiem kausiem mēs šatād tiekam. Pārsvarā pie Latvijas dzelzceļa kausu. Man šķiet ir bijis arī Nižņi Novgorodā. Vai Maskavā ir arī kāds kausiņš dabūs. Bet tie tādi tomēr ļoti maz nozīmīgi kausi. Spengler kausa, tas ir, nu, kā saka, tā jau tāda cienīgāka trofeja. Protams, ka ļoti daudz saka, nu, kas tas tāda brīvdiena turnīrs, turnīrs, vienīgie, kas viņam nopiet pie tie šveicieši, un visā tāda, bet tas ir prestižs turnīrs, tas ir vecākais, vecākā kausa izcīņa hokejā, kāda šobrīd ir, arī vecāka par Stanley kausu. Līdz ar to, nu, kā saka, dabūt Spengler kausa, tas tomēr būtu tāds prestižs un patīkums ieraksts klubu biogrāfijā. Kāpēc es teicu, ka Naģevicis kausu man patika? Nu, tas ļoti vienkārši. Ja Rīgā ir neveiksmīgāka sezona, mēs netiekam play-offā, tas garantē pāris spēles, un otrā spēlēs 5-3, tas garantē pāris spēles, un mazina šo te lielo caurumu starp regulāro sezonu un izlases, teiksim, sākšana gatavoties izlases pirmajām pārbaudes spēlēm pirms pasaules čempionāta hokejā. Respektīvi to, par ko es pirmīt runāju, kāpēc arī no izlases viedokļa, manuprāt, nebūtu tik ļoti slikti, ja Rīgas Dinamo tiek kā minimums pirmā otrā play-off kārtā. Ja? Naģevicis kausa slikta sezonas gadījumā var aizvietot šo te, kā saka, nu tas varbūt kā labas pārbaudes spēles, un ilgāk var turēt sportisko formu, mazāk ir tā pauze, no kuras ir jāatgūst tas. Līdz ar to mazinās, piemēram, nezinu, atnāk Mirzļikins no Šveicis, vai nu, kāds cits, kas ir spēlējis kādā līgā un ticis play-offā, un nav tā, ka, teiksim, viņš ir, viņam praktiski, kā saka, viņš sevišķi neatpūšās, viņš joprojām ir labā fiziskā formā, un rīdziniekam ir jāatgūst šī fiziskā forma, jums divus mēnešus ir sēdējis, un, kā saka, tikai sausais treniņš, un nekāda nopietna spēja praksnā. 5-3 mēs visticamāk neizmantosim. Diemžēl, nu, jāpamēģinās mēs 5-4 izmantot. Mums Indrešs ripu saņem, izdodas izrauties vienam pret Vārtsargu, izdodas gan apspēlēt, taču Curkiršens ir pārāks. Un 32 sekundes pirms pirmās trešdienas beigām rezultāts paliek 11-0. Nu jā, protams, kad tīri no reālā loģikas viedokļa, nu, es teikšu, ka Kairis ātrumā nevar iedomāties turnīru, kurā spēlētu tie, kas netiek play-offā par kaut kādu vēl mistisku kausu, no tā viedokļa, protams, tas ir stulbi, bet tīri no Latvijas izlases spēlētāja fiziskā stāvokļa un spēļu prakses viedokļa nav slikts šāds turnīrs, jo sākuma attaisnojums jau šim turnīram arī bija, kad tas ir, lai vājajām komandām arī ir spēles, lai izlašu spēlētājiem praksa un tam līdzīgi, no tā viedokļa tas nemaz nebija slikts vairāk. Šeit, kad mēs redzam statistiku pēc pirmās trešdaļas, Latvijas izlasēja pārsvars pilnīgi visos rādītājus. Nu, šeit es vairāk realizāciju nožālojumu, 0 no 6, mums vismaz 2 no 5, varbūt 3 no 6, ja izmantosim nākamo. Kurš mums būs sākoties otrajai trešdaļai? Metiena attiecība 43-15, 44-21 spēku paņēmieni, 25-16 iemetīt. Laiks otrajai trešdaļai. 27 sekundes Latvijas spēlēs vairākumā. Jelens Walkers,
viņš savāca ripo nu, un neprecīzi piespēlē Daugaviņu izpildījumu un jāglābjā vienmēr zļīkinā. Rihards Bukarts, atvainojums Roberts Bukarts un vēl 15 sekundes vairāk mātura spēku paņēmina Bukartu. Vēl viens spēku paņēmins pret Bukartu un laikam jau arī šo vairāk un neizdosies izmantot. Tagad viņa Rihards piespēlē Zemgumu, Zemgus pamat garām vārtiem un šo vairākumu neizmantojam, taču uzbruk turpinam un uz, kā saka, inerces no vairākumu. Zemgus Girgensons uz savas čempionātā 25. Vārti, savukārt Latvijai šajā spēlē tie ir 12. Vārti. Un kad spēlēt 30.3 sekundes, otrajā trešdaļā rezultāts kļūst jau 12-0. Un šveicieši līdz mūsu vārtiem sevišķi netiek. Varam jau redzēt, viņam bijuši tikai 15 metieni, kas, ja mēs spēlētu 5 minūšu variantu, kas ir tas kā standarta variants, kad spēlē NHL spēles, ja lielākā daļa tomēr spēlē, kad periods ir 5 minūtes, nevis 10, 15 vai 20. Tādā ņiprā periodā var samest, teiksim, 15 metienus. Nu, tādā ļoti ņiprā var 20 metienu periodā. Nu, kā tu pasaka, 15 metienu vienā periodā šķiet tīri realistiski. Tas nav kā mums 40 pāri. Un Kaspars Daugaviņš sagaidā mums 7. Mazākumu šajā spēlē. Nu, turē viņš ir nūju, pretnieku 19. Numuru, Reto Šepī. Un tagad varēsim pacīnīties mazākumā. Un te nā Jānis Sprukts, Walkers, Webers. Un precīzi nospēlējam. Un ķēniņš, kurš aiziet to Daugaviņu šajā mazākuma virknējumā, var doties uz Curkešanu vārtiem. Curkešanas ripu piespiež. Vigers. Tienā pretnieku 43. Numuru. Un viegli uzvara. Labs mētiens. Un atkal jau Curkešanas. Curkešanas savu darbiņu cenšās darīt, bet mums ir godīgi, viņam sanāk nesevišķi labi. Un, laikam jau jāsaka, ka labāk viņi būtu paturējuši vārtos Berru, jo Berram tomēr, lai arī negāja labi, gāja tomēr labāk. Rafaels Diās palīdz mums kārtējo reizi šveic, mums palīdz tikt pie vismaz 4-4 un pēc tam vairākumu, pārkāpjot noteikumus savu vairākumu laikā. Draudzīgi šodien šveicieši un izskatās, ka viņi ir aizmirsuši, ka hokejā spēlē par uzvaru. Ja? Un vēl viens norādījums Šveicē, šoreiz Janikam Vēberam. Kas tad bija? Tas, kad noblokēja mūsu spēlētāji. Un, es izlasinu, tikko bija mazākumā, tagad jau gandrīz 2 minūtes spēlēsim 4-3. Jānis Jāks. Skaists slaloms ar slidām. Jok, Zemes Girgensons, Reto Šepī. Ja kāds uzskata, ka es esmu uzlicis, ne tikai tas, ka man ir tas jaunais kontrolieris, bet es arī esmu uzlicis kādu zemāku pakāpju, jūs varat novērot, piemēram, to, kad var redzēt to kustību, kad manējais spēlētājs tā saka sprinto, bet pretnieks tik un tā joprojām ir ātrāks. Šeit mēs kļūdiņi un mēs likinam jāglābi, ka mēs spēlējam 4-3. Un tas, kā saka, ļoti labi apliecina to, ka man joprojām ir grūtāk pakāpe, jo, ja man būtu kaut kāds easy vai vispār beginner, tad, kā saka, mūsēji vēl papildus tam, kad tā jau spēlē labāk, mūsēji vēl arī būtu divreiz ātrāk pretiniekam, kad, kā saka, uzspriežu saucamu sprintu patam. Blinskis. Un pavisam nedaudz pietrūks, lai izdotos gūt šajā epizodē vārtus. Blums rēda ripu pāri visām zonām. Mazlīkins iegūst ripu. Nu, lūk, varbūt kontrolēra vaina bija tā, kad nevarēja normāli vārts ar kontrolēru, varbūt tā nav moda vaina, jo, kā redzams, Mazlīkins ļoti skaisti izgāja un bez problēmām. Nebija kā dažreiz, kad aizturās. Redzam, Mazlīkinam mazliet uzlabojas statistika. Pateicoties šai spēlē, kas arī nav brīnums. Joprojām no ielaista vārta, metiem gan diezgan maz, līdz ar to procentu es diži neuzlabos. Šeit prasim nedaudz pietrūks, lai jūs Jānis Bolīns, kas gūtu vārts. 5-3 un liels Teodoram Pulgaram vārti un izmantojam vairāk. Un rezultāts jau 13-3, tad klāt vēl 36 sekundes spēlēsim 5-4. Iet zonā mūsu aizsargs un, diemžēl,
Šveiciešu aizsargs savukārt uzreiz sūta mums mājās. Likins riskanti mēģina spēlēt, neizdodas uztvert ripu, tagad ripa tieši pie viņa nonāk. Andris Džeriņš Bļugeram. Bļugers ievāk ripu zonā. Atņem viņam to un neizdodas arī savākt. Un tagad jau Blums mēģina raidīt ripu ārā, tas arī viņam izdodas. Vēl 7 sekundes vairākumā un aizmugurē Bļugers 5 sekundes līdz vairākuma beigām. Jācīnās zem Girgensonam iemetienā par šveiciešu 10. Numuru, to arī izdodas uzvarēt, taču laika izmantot vairākumu par mazu un izdodas arī uzreiz pēc vairākumu iemest un Ambulus piespēlē no soliņa iznākušajam Weberam, kurš atspēlē Ambulum un Ambulus ļoti tuvu vārtu gūmam, taču pēc Ambulu to uzvar Samuels Valcers. Un, kad otrā trešdaļā spēlēs 4 minūtes un 5 sekundes, šveici gūst savus pirmos vārtus šajā mačā. Rezultāts 13-1. Holenšteins, Trakslērs, Vīzers un Marks Vīzers. Visā laikā šveicē divu vārdu gūmu un rezultāts 13-2. Protams, ka joprojām Latvijas izlasē ļoti iespējīgs pārsvars, bet tas, kā saka, nu, viss skaistums par to, kad izdodas nevienās, tad zudas visā laikā, ielaižam divus vārdus. Valcers grib izkauties ar Bļugeru, es teikšu, ka pagaidā mums tas īpaši vajadzīgi. Jā, un šeit gan Bļugers saka, ka viņam pārkāpumu tāpat gribas uztaisīt, un turēšana ar rokām, un Latvijas izlases uz 2 minūtēm paliek mazākumā. Jā, sakam, ka pagaidām mūsu mazākums ir izcils, šeit ir bijuši 7-8 mazākumi, un mums divas izmantot, un šeit, jā, mums prūktam būs iespēja mest bolīt. Rafaels Diās ļoti sašuts, bet nu, mēs varam redzēt, skurts ir 1-1, gatavojās metienam, un Rafaels Diās mēs turam nevi, kas ir perfekts paraugs tam, kā izskatās bulīts, un, diemžēl, neuzmetu. Diemžēl neuzmetu, jo sajauts pulks. Un Latvija palēja bez, tāds standarta Latvijas izlases bulīts. Pasaules čempionātā, jo, teiksim, pārbaudas spēlēs mēs metām bulīšus tīri labi, bet, nu, pasaules čempionātā, kad bija iespējas mest bulīšus, nebija gan to daudz, bet, kad bija, nu, paši atceramies, kā gāja ar bulīšiem pret Vācijas izlases. Ja mums būtu gājis labāk ar bulīšiem, pret Vācijas izlases, viss ticamāk, Latvijas izlases spēlētu. Latvijas izlases spēlētu top 8. Šeit Lino Marčīni, trešie vārti Šveicē. 13-3. 3 bezdarbības vārti Šveicas izpildījumā. Varbūt ir nepieciešams, kā saka, mazliet paplaisties. Kulta piekrīt cīņai un šveicieši gan nepietrīkst. Un Svens Andri Geto. 4 bezdarbības vārti Šveicē un spēle kļūt pavisam interesanti, Šneibergers gribētu ar Jaku, paredzēt sakot, Jakas gribētu ar Šneibergeru, bet Šneibergers gan negrib. Tagad jau ķēniņš ierauja ripu zonā, kas saka, pavērsien šajā spēlē 4 bezatbildes vārdu Šveicē un nevar vairs tā aizrauties ar runāšanu ne par to, kas notiek uz laukumu, kā tas bija tad, kad rezultāts bija piemēram 11-12, un tagad tomēr visādi var gadīties, šeit saniknojusies. Būs, un spēlēsim mazākumā. Kuldam 2 minūtes pār bloķēšanu. Šeit pret Dino Vīzeru ir bloķēšana. Neko nevar tiesnesim iebilst. Un šeit ir uzņēmus ļoti nopietns apgriezījums. Līga Raiters pret Jaku, laikam jau nebūs tomēr šādas cīņas. Rikārds Bukārds. Kāds Bukārds nespēja pārspēt pagaidām Curkiršenu. Bet arī gan mums izdodas saglabāt pretnieku zonā. Un vēlreiz metiens. Andri Geto, kurš ir pēdējais vārdu guvējis Šveicēja savāca ripu. Saku, pagaidām, protams, mēs šajā mazākumā spēlējam lieliski, bet jāpacīnās. Jo, ja Šveic tādiem pat ātrumiem turpinās atgūt zaudētos, atgūt, kā saka, samazināt mūsu pārsvaru un atgūties, tad visādi var gadīties. Par laimi, Janiks Vēbers dara to, ko Šveici uz šo spēli dara. Tas ir pārkāpt noteikums, kamēr ir vairākumā, un spēlēsim 4-4, un esam atkal tādu pusminūti.
mums būs iespējas spēlēt skaitliskajā vairākumā. Tas, protams, ir mēs atkal nepārkāpsim noteikumus. Pēc Bukarts saņem Sitienu no Grossmana. Galu galā ceturtajā finālā. Ceturtajā finālā maigi neviens nespēlē. Alcers grib ar Pļugeru. Pļugers spēka paņēmiens un šī cīņa arī notiks. Pļugers pat Alceru. Nu, tad mēs zaudējam vienu no saviem labākajiem centriem, bet mums, kas saka, ir vajadzīgs pavērsiens šo spēlē. Mēs ir gan, ka cīņā nesevišķi labi iet. Teodoram Pļugeram. Šajā mačā pret Alceržiem cīņās labāk. Alcers pārspēja Bļugeru, abiem spēle beigusies, un tad ir kāds ir, ka Bļugera cīņa dos tās vajadzīgās emocijas, lai Latvijas izlase apturētu Šveicis izrāvē. Kā jau es minēju, laika vēl pietiekami daudz, lai Šveicē gadās vairāk šādu izrāvienu, ilgstoši šādu izrāvienu, rezultāts var beigās sanākt ļoti, ļoti nelabvēlīgs. Šeit Šveicis galīgi nav tālu no tā, lai izrāvienu turpinātu. Tikai Merzļikiņu lieliskā spēle glābi no vēl vienu vārdu zaudēm. Ripugam tagad Pavlovs. Kās viņu apbruņo, bet savāds Girgensons. Atkal Girgensons te būs spēlēt divās maiņās, un, diemžēl, Girgensonam arī divas minūtes. Spēlēsim 40 sekundes 3-4, un, protams, esam atkal būs jāspēlē mazākumā. Sējie pārāk daudz šajā mačā nevēdās, arī Prihards Bukarts. Ļoti daudz spēles 4-3, 4-4 šajā spēlē, un varbūt tas kaut kur arī ir salauzis maču gaita par labu Šveicē, jo viņiem acīm redzot, beidzot sāk kaut kas sanākt, arī, protams, pirmā trešdaļa arī tieši tāpat viss notika, bet otrā trešdaļā pagaidā Latvijas spēle nevedās. Šveicē jau četri vārtu gūmi. Latvijas izlases uzbrukums, godīgi sakot, šajā trešdaļā ir apstājies. Bukarts pietur ripu, 7 sekundes trietā. Un tagad varētu mēģināt izrauties viens par tiem. Neizdodās un spēlēsim 4-4. Jaks savāc ripu. Piespēlēs pretējā malu, pie Bortas savāc ripu Cibuisks. Un šeit ripu paslīd garām Bukartam un pārmetiens. 8-16 spēlēts otrajā trešdaļā, joprojām 13-4. Džeriņš zaudē Trakslaram, Šnebergers un Marks Vīzers. Aizturētā soda laikā gūst vārtus. Un šeit Mirzlikins nenotur. Šeit varētu notur metienu, protams, aizsargi nepalīdzēt. Turpinās spēlēt 4-4, Andri Džeriņš ar ripu zonā. Un žēl nekā. Šnebergers. Plums. Marks Vīzers. Labs spēku paņēmiens pret Vīzeru Balinski izpildījumā. Pavisam čābīgi sāk izskatīties. Trakslers. Vēlēs metienam ceļā sotnieks. Un tagad 40 sekundes vēl šveicieši. Un Marks Vīzers mazākumā. Vīzeram arī hetriks. Rezultāts jau pavisam biedējuši sāk ļoti, protams, ir tā mums joprojām liels pārsvars, taču jāņem vērā, ka šveicieši ir gūši 6 vārdus pēc kārtas. Latvijas uzbrukums tagad patiešām var teikt, Latvijas uzbrukums aizsardzība arī ilgs ir apstājušies, jo pāris pēdējās ripas ir tādas, ko sauc par žargonā cūcenām. Pēdējā tiešām lēnām izslīd starp kājām, protams, varētu teikt nelvi kļūdi, bet arī godīgi sakot, pēc tādām ripām smējās, ka laikam kājsargā ir caurums. Un beidzot Latvijai vārti, vienām uz Korcovam otrajā spēlē. 14-6. Jācer, ka šis vārtu gūms mazliet atvēsinās Šveici, atvēsinās un izrāvē. Ļoti aktīvi šeit mums sāk uz spēlē, Latvijai vairs nekas nesanāca. Šie vārti, kā saka, ārpus konteksta, jo pēc konteksta spēlē viss ritēja pēc Šveicas zīmēm, Šveicai piederēja inicija. Tagad pēkšņi negaidīt, tad absolūti negaidīt Latvijas izlases vārti. Tam vismaz teorētiski vajadzētu mazliet nobremzēt Šveicu, tātad
varbūt ne salaust, bet likt atcerēties par to, ka eksistē aizsardzība, un ziniet, kā jāatcerās, ka eksistē aizsardzība, tad, kad tu visu laiku esi uzbruks, tad var arī kaut kas sāk vairs nesanākt, un Ketriks arī Rihardam Bulkam. Ne tikai pretiniekiem, bet Ketriks varbūt arī atrošiem spēlēt nepilnu pusspēle, protams, tīrējā laikā, nu, ja spēle turpināsies, bet šī nebūtu brīnums, ja arī mums nonāk līdz pagarinājumu. Es gan nadzīšos, nesevišķi to gribētos. Nu, nu. Paši redzinā, jo pēc psiholoģiskā iespēle nonāk pagarinājumā. Nino Niederreiters mums atbēdina. Vēl vienu vārdu Šveicē. Izdodās mums aizmet 15-7. Nu, ja spēle nonāk tādā fāzē kā pagarinājums, jo izticamāk psiholoģiskā priešrocība būtu Šveicei, kur atspēlē rezultātu. Liels mīnus Latvijas savukārt vajadzētu trīcēt visam, kas var trīcēt. Ņemtienā Zemgus, Zemgus zaudē, Gerings, Ambuls, Dino Vīzers, Vārtu Stats, Ambuls, Vīzers, Gerings, Šepī un par laimu Kuldis ātrīk. Nu, Latvijai ir vajadzīgs ļoti liels fanu atbalsts, jo šajā trešdaļā spēlē līdz galam nesokās. Šneibergers. Šneibergers varētu mums palīdzēt, gūstot vēl kāds, kā futbolā saka, own goal, ja mēs pats savus vārtos. Skocos. Iespējams, ka tas mazliet palaus šveiciešus, tagad šveicieši atgūšies. Un ļoti labi atgūšies, jo, kā redzam, mēs viņi mums pameta iekšā, mums izdevās neatbilstošu spēles ritējumu būt pāris vārdus. Tik un tā, viņi pagāja īsts laiciņš, viņi turpināja mest mums iekšā. Tas nozīmē, ka šveicieši, kā saka, šveicieši mašīna ir labā līmenī. Šveicieši slēpotājiem netraucē šķēršļi. Ko viņam sauk uz Latvijas kalnu. Tagad Vitālijs Paulovs, Paulo Marī Ketriks. Varbūt, ka tas beidzot apturēs Šveicu. Es tagad tevi var atkal runāt tā, Šveica met, Latvijas uzreiz pāris gols preti. Nu, jācer, kā ar to būs pietiekami. Lai Šveic atkal nosēstos tajā nosauksim to par bedri, kurā tā bija visu pirmo trešdaļu, un pietiekami liela daļa arī otrās trešdaļas. Līdz sāka mest mūsu vārtos. Atcerēsimies, vienu brīdu rezultāts bija arī 13-0, un šeit Mazlīkins glābj. Patiešām vārdu mūsu vārds no kārtējā vārdu jaudēm. Niederreiters mūsu aizvārtē, un spēlēsim vēlreiz mazākumā, un šeit neizmantos lieko spēlētāju. Šveic par laimu neizmanto, par laimu Dijās netrāprīpē, un vēl viens noraidījums šajā spēlē Zemgum Girgensonam šoreiz par bloķēšanu. Šveicē kārtējais vairākums, 16-7 rezultāts, spēlēts 12-7, un jāmēģina noteikti izturēt, jo var jau ļoti vienkārši teikt, katru reizi, kad Šveicē izdosies gūt vārtus, viņi sajūtīsies arvien tuvāk un tuvāk izglābšanai pret Latviju šeit. Rihards Bukarts ļoti tūlu vārtiem mazākumiem, un žā mazliet pietrūk. Tagad aizturētais socis, kā tev reiz, paldies Šveicē, ka pārkāp noteikums, ka man paši spēlē vairākumā, un pārkāpēsim Mino Niederreiters. Mēs no Šveicis paslaik lielākajiem jaunajiem talantiem. Ņemtienā Džeriņš, Džeriņš ņemtienā uzvar, Ulis Balīnskis, garām vārtiem, Trakslērs, aptur Indrašs Trakslēru, bet šeit turpinās. Cīnīties, no šeit viņa pēc sotnieku spēku paņēmumi pie rīpas ir Džeriņš. Džeriņš piespēlē Indrašim, abi iet zonā, bet ar to arī viss beidzās. Tagad jau Traksleru triecam bortā, un Džeriņš labi ievāk rīpu zonā, piespēlē tālāk uz Balīnski. Balīnskim rīpu neizdodas noķert, un mēs likinam jāgāja pēc Šveicis izgaina vienam pret vienu. Jānis Sprūts. Labi spēlē Jānis Sprūts un vārti. Izskatās, ka Latvija ir atgriezusies pie tā, kas bija līdz Šveicis izrāvē. Reizēm basketbolu dēvē par izrāvienu sportu un saka, ka kas ir basketbols ar izrāvienu sports. Jo kas ir vienai komandai izrāviens, otrai komandai izrāviens un uzvar tā komanda, kurai tie izrāvieni ir vairāk un ilgāk. Nu, tad gribētos teikt, ka Latvija šodien basketbolā uzvar Šveici, jo viņas izrāvieni ir
jo viņai ir otrais izrāviens, kamēr Šveicē ir bijis tikai viens kārtīgs izrāviens. Sprūkts. Jānis Jāks. Neuzmetam. Šeit mēģinājām no aizvārts kaut ko izveidot, īsti nesanāc. 13 minūtes 49 sekundes šajā trešdaļā. Un labi, ka par īpanē trāpa Marčīnī. Tas varētu būt bīstami. Drišs atbūt no Hāsu. Sprūkts. Sprūkts ievāk ripu zonā. 17-7 joprojām. Bet vai tagad? Nu, tagad sprūktam otrai vārdu šajā spēlē. Un 18-7. Nu, lūk, Latvijas otrais izrāviens ir aizvērts. Vokers. Sējās sotnieks. Latvijai vēl 23 sekundes jāspēlē vairākumā. Atgriezies Girgensons. Un, diemžēl garām tukšam vārdu stūrim ripu raida Girgensons. Piespēl uz sotnieku. Zādē ripu sotnieku, stāv pie Indraša. Un Miks Indrašs izmanto vairāk. Un, laikam jau šveic, kā saka, nosēdās. Nu, tik tas, par ko es runāju, ka pēc loģikas. Šveic turpin, mēs, kā saka, laiku pa laikam metam pretī, tad Šveicē vajadzētu noplīst. Nu, ja ne pilnībā, tad vismaz arī atkal, kā saka, uz kādu laiku, un vismaz uz kādu laiku būtu jāatgriežās pie tā spēles ritēm, kas bija piemēram pirmajā trešdaļā, kur Šveicē nekas sevišķi nesanāca. Rezultāts ir 19-7, kas saka, mēs esam atgriezušies praktiski tur, kur bijām pirms šos trešdaļas, un, protams, ka bija no vīzera, man jāiemet vārta, lai Es sanāku kā mēls, un manu vārds sanāku nepatiesība. Tagad jau Jānis Sprūkts rājās uz priekšu. Jā, nu šodien tīra veiksmē spēle, divi vārti. Aptur Andri Getoru spēku paņēmienu. Atkal Jānis ir ripu. Piespēlēs Freibergu. Freibergu metiens nepacīs, arī Roberts Bukarta neieraida ripu vārtos. Tuvojas beigām otrā trešdaļa. Rosmans. Rikārds Bukarts Freibergam. Freibergs neprecīzi nospēlē un aptur Marks Vīzers. Arī Vīzeru var apturēt. Džeriņš. Džeriņš mēģina izrauties. Izrauties izdodas, bet nepārspēja Cūrišanu. Redzam Janika Weber statistiku. 19-8. Joprojām rezultāts 15-33 spēlēts otrajā trešdaļā. Valīnska mētiens tiek bloķēts. Trakslers. Savukārt sotnieks bloķē Trakslera metienu. Balinskis ievāk ripu zonā, tur viņu ar rokām, bet tiesnesis noraidījumu nefiksē. Redzam Šneibergeru darbībā, tieši pret Balinski. Tagad Girgensons kopā ar Paulovu un Rasgalu. Jo, kā zinām, arī šajā spēlē rokas izucināja Teodors Bļugers. Šajā mačā nepiedalās. Cerams, ka ņemot vairāk viņš jau divus mačus pēc kārtas vits un dūras. Viņš nesaņems kādu diskvalifikāciju. Marčīnī. Protams, tas kaut ko izšķir tad, ja mēs uzvaram šodien. Cerams, protams, ka uzvaries. Un tagad ļoti skaisti nospēlē Frenks Rezgals, bet pietrūk paša skaistākā. Pietrūk vārdu gumu un tagad jau pret uzbrukumā Hās. Labi, patraucējam. Marčīnī. Neizdodās. Un Pāvārs. Garām vārtiem. Pulda. Spēku paņēmis. Dijas. Niederreiters. Sākums labs. Sākums Latvijas izlasē labs. Mīdz Ļikiņs. Piespēlē Girgensonam. Roberts Bukarts. Atvienojas Rihards Bukarts. Bukarts piespēlē uz Artūru Kuldu. Kuldu uz okripu aizvārtē. Un skaisti, bet Cūrkiršanas pārāks. Rezultāts kādu laiciņu jau 19-8. Abas komandas uz īsu brītiņu nomierinājušās. Pareizāk sakot, abu komandu uzbrucējiem uz īsu brītiņu neizdodas pārspēt vārtsargus. Par nomierināšanos to negribētos saukt. Ambuls pārtur piespēlē, taču aizmugura. Redzam atkārtumā Girgensona vārdu gumu, pagaļ pa gaisu. Tiems pie mūsu aizsardzības zonas. Sprūkts pārāks, Rikards Bukarts. Rikards Bukarts labi iet zonā, bet drusciņ pietrūks. Vēlreiz Rikards Bukarts. Arī šoreiz drusciņ pietrūks. Hollensteina metiens un
Merzļigins. Nu, Holenšteinu vislabāk mūsu izlasē droši vien pazīst tas pats Elis Merzļigins, kuriem vienkārši ir ļoti daudz bijis jātirma metienu. Un, ja es nemaldos, un šogad bija komandas biedri, bet šeit es varu kļūdīties, toties es skaidri atceros, kad Holenšteins bija Daugavu komandas biedrs, tad, kad Daugavu spēlēja Ženēvā. Par Merzļigini es varu kļūdīties, ka viņi ir bijuši komandas biedri šajā sezonā. Arī man šķiet... Holenšteins es atrodos, ka spēlēja vienā no tām komandām, kuras... Nu, es tagad atkal kļūdos, bet man šķiet, ka Holenšteins spēlēja vienā no tām komandām, kurā bija kāds latviešu šogad. Un es ticamākais vainu Lauvās, respektīvi kopā ar Ķēniņu, vai arī kopā ar Merzļigini, bet, protams, es varu kļūdīties. Labs laiciņš pārties. Uz tā, un Robertam Bukartam Mātlāk ir pārlielu un pārsaru uz 20-8, otrajā trešdienā spēlēt 70-45. Holenšteins vēlas izkauties ar Jāku uz priekšu. Viņš gan nekaujās. Toties Jāks aizvēl kripu līdz pat Curkiršenam, ties Curkiršenas pārspēja Jāku. Un imitinā pirmā maiņa mums Džeriņš. Džeriņš zada Walkeram, Nino Niederreiters pret Daugaviņu un tieši tā Nino Niederreiters pret Daugaviņu. Arī Daugaviņš otrā spēlē pēc kārtas, Vicindūrs. Lūk, Daugaviņš Nīknis nozilina Nino, taču Nino nepadodās. Visādi gadīties, Daugaviņš jau... Gatavojas izpildīt pēdējo sitienu, un to viņš arī izdara gara zemi Nino Niederreiters. Un Kaspars Daugaviņš un Nino Niederreiters šo spēli turpinājumā vēros no ģērpavēm. Divdesmit pret astoņi, 18:04 spēlēt šajā trešdaļā. Labs Jāņa Jākas paņēmies pret Hāsu, Ķēniņš, Ķēniņš atspēlē Zemgu Girgensonam, Zemgus Girgensons labi apspēlē un pietrūks tikai paši galvenā, respektīvi vārtu guvumu šeit aptur Skorcovu un Curkiršenas paspēja piespēst ripu minūte 35 vēl šajā trešdaļā, rezultāts joprojām 20-8, skatoties no Latvijas viedokļa, un šeit teiks 8-20 un būs ļoti interesanti pēc trešdaļas paskatīties, vai mēs esam uzvarējuši šo trešdaļu, nospēlējuši neizšķirtu vai tomēr zaudējuši. Ja es pareizi atceros, pirmo trešdaļu beidzās 11-0, ja es pareizi atceros. Un pēc tādas loģikas mēs pat esam neskatoties visu šo ciešu izrāviņu, šo trešdaļu vinnējuši. Bet es, kā saku, varu kļūdīties. Un to mēs, protams, pārbaudīsim. Pārtraukumā. Pēdējā minūte šajā trešdaļā un Jānis Pultam hat-triks. Saucamies tīrais hat-triks, jo visu vērtu vienā trešdaļā. Teorētiski tīrais hat-triks, viss tīrākais hat-triks, nu tas tāds saldabīgs ēdiens, un tad, ja tu gūsti visus trīs vārtus vienā trešdaļā, un neviens pa vidu tev nav gūs. Nu, protams, ka par hat-triks skaitīsi kuru variantu, kad tu gūsti trīs vārtus vienā spēlē, nu tas tāds vienkārši pavisam jau skaisti. Ja tie visi trīs vārti ir, kas ir pēc kārtas vienā trešdaļā un tam liedzīgi. Protams, vēl ir tāds iedziens kā Gordijho hat-triks vārti piespēl un izvicināt dūris. Un šeit Moris Strakslers. Moris Strakslers saka latvieši, nenomierinieties, mēs arī turpinām spēlēt trešajā trešdaļā, mēs vēl pasatīsimies. Mazāk par pusi minūti bija atlicis, kad es šeit gūs savus devītos vārtus. Un tagad vajadzētu nospēlēt tā, lai mēs vairs neielēžam. Nu, gribētos jau pat mums iemest, bet šeit šobrīd tam ir krietni tuvāk. Nu, vien vienīgi tagad Girgensons nepaspēja uzmest. Nepaspēja uzmest veiksmīgi uzmest, viņš paspēja, bet neiemest. Un otrā trešdaļa beidzas rezultāti 21-9, un šajā trešdaļā mēs tomēr esam uzvarējuši ar vienu vārtu pārsvaru. Tieši kā es jums reiklēju. 10-9, pirmā līdzinā. Un tātad metiena attiecība 82-63, spēka paņēmina attiecība 104-40, un imitenos 52-42. Savukārt vairākumos 4-9 mums, 3-13 Šveicē. Un to mēs arī ļoti labi varam redzēt Šveicas kopšanas sākumam šajā mačā.
vairākums. Jo, nu, kā mēs zinām, liela daļa mūsu vairākumu ir iegūta pateicoties tam, ka Šveica pārkārt noteikumus, kamēr pats spēlē vairākumu, mēs tiekam pie kaut kādiem 20-30 sekundžu ilgiem vairākumiem. Mums tā ir bijuši 3 vai 4. Tas ir patiekam liela daļa. Ne visus šādus vairākumus mēs izmantojam, taču nu, galvenais ir tas, ka Šveica izcūko savus iespējas. Protams, ir arī vairāk gadījumu, vēl pāris gadījumu, kad ir bijis, kad Šveica pārkāpa noteikumus, un mēs netiekam pie savu vairākumu, jo pa to laikam ar spēlēm 4-4 mēs atkal pārkāpjam noteikumus, un Šveica atkal tiek pie vairākumu 4-3, bet, nu, kā mēs redzam, vairākums šodien nav Šveicas stiprākais ierocis, un arī mēs vairāk kārt esam ņemtuši mazākumā. Šobrīd gan mierīga spēle, krās gals, vienāc pret Girgensonam, tas izdodas, tas, kam Curkiešens atvaira, Girgensonu metienu, Ambuls, vīzers apturēts, šeit neprecīzi nespēlēts Buļskis. Redzam atkār to no kā pārspēlēts Jāvis Muzlikins. Tā to izdara Valcers, Volkers. Volkers tomēr. Un šeit Hāsas iegūstiem tiem. Minūtes spēlēt 3-4 ziļā, apturēts Hollensteins. Hollensteins būtu Bukartu. Un dezvē. Un šeit Roberts Bukarts, jā, Hollensteins raustās cīnīties. Un toties Robertam Bukartam Hetriks. Ļoti labi spēle Jānim, spruktam trīs vārdi, kā minimums viena piespēle. Jāatzīstās, es bieži vien neievēroju, kur tie, kas piespēlē, līdz ar to man beigās dažreiz sanāk tā, ka nu, šitam varbūt viena piespēlē, tie ir. Beigās izrādās nevis viena, bet teiksim četras. Un kārtējais norādījums Latvijai, pēc skaita 14. Un šoreiz par potiešanu Gunāram Skvorcovam. Gunārs Skvorcovs par to droši vien ir neapmierināts. Spēlēts 1:29:07 šajā trešdaļā. Šajā trešdaļā atlikus, protams, 18,5 minūtes. Es teikšu šajā trešdaļā, jo nu, atceroties iepriekšējās trešdaļas šveiciešu izrāvienu, ja viņiem izdots līdzīgi izrāvienu šajā trešdaļā, tikai bez mūsu atbildēm, kāda tā par laimi mums izdās, tad viņi var arī atspēlēt. Jo, nu, kā atceramies, viņa izrāvienas bija diezgan ilgs, un Latvija droši vien nebūtu sākus pati mēs tiekšā laika laikam, tad kas to lai zina, kāds šobrīd būtu rezultāts. Un par laimu Latviju spēja iemest gan pa vidu šim izrāvienam pāris ripas, gan arī pēc tam saņemties un beigās pat uzvarēt trešdaļu. Neskatoties to, ka šeit iešiem ir 10 ripas iepriekšējā, atvarnu 9 ripas iepriekšējā trešdaļā. Mēs tam ripsim nekādi ignorējumus tiepriekšējā trešdaļā, jo viņi vispār pa spēle ir iemetuši 9 rīpas. Un šeit labs mētiens pa Elbim ar Zīkinu vārtiem. Jānis Sprūkts ar garām vārtiem, bet nu, tā kā esam mazākumā, galvenais, lai ripiņi tālāk no mūsu vārtiem. Cibuļskis ļoti skaists mazākuma gols. Ļoti skaists mazākuma gols. 31 vārdu šajā trešdaļā, rezultāts pieauga 23 pret 9. Laikam jau mēs esam izdarījuši visu, lai Šveice nesāktu vēl kādu izrāvienu. Protams, jau gadīties, ka viņa izrāviens tagad sāksies. Nu, vismaz ne ar šo meti. Nu, bet jau labi, ja viņam nebūtu izrāvienu. Gribas taču, kas ir pārliecinošu uzrāvienu. Negūt traumas, diskvalifikācijas un vēl nezinu ko. Viņas tās, ka teiksim, jā, Bļugera cīņa maču gaitu īpaši nemainīja, tad Daugaviņa cīņa Nino Niederreiteru palauz maču gaitu par labu Latvijai. Nu, vēlreiz par labu Latvijai. Un šeit spruktam nepaic, bet vēl vairāk nepaic Linskim, kurš neiedraida arī patukšos vārtos šeit, un mēs redzam Jāņa Sprukta. Jāņa Sprukta vārtu gūmu. Kulda. Izdodas izturēt mazākumu. Nākamā ir atgriezies Gunārs Skvorcovs. Un Gunārs Skvorcovs atzīmēs ir hat-trick. Es saku, Gunārs Skvorcovs izdara labāko variantu, kā trenerim
komandai atvainoties par nopelnīto mazāku, uzstot vārdus. Šeit labs Girgensona metiens, Curkiršanas gan vietā, Šneibergers, Dino Vīzers. Dino Vīzers apspēlē vienu latvietu, apspēlē otru, bet kad iet virsū reizē sotnieks un Paulos, tad gan ar cauri netiek. Un tagad jau šveiciešu zonā notikums diktē latviešu un pavisam nedaudz pietrūkst, lai Paulos raidītu tripu vārtos. To no pašas vārta līnijas novelk ar mūjiņu Šneibergers. Indrešis mēģina apspēlēt, neizdodās, ķēniņš metiens tiek bloķēts, Miks Indrešis vēlreiz tiek bloķēts un tālāk jau ambulis ievada šveiciešu uzbrukumu, Holensteins, un šeit gan sakot trešā cīņa šajā spēlē, Andris Džēriņš pret Šneibergeru, nu Šneibergeris droši vien šo spēli visātrāk no visiem šveiciešiem gribētu pabeigt, un būtu tāpēc arī, kā saka, piekrīt šādai cīņai. Atcerēsimies, kad otrais latviešu gums, kurš bija ieskaitīts zem Girgensona, patiesībā bija Šneibergera kļūda, jo viņš ieraidīja rīpa savos vārtos, un abi kārts gāja Šneibergers un Andris Džēriņš šajā mačā vairs nepiedalīsies. Spēlēts 4 minūtes 25 sekundes, trešajā trešdaļā rezultāts 24 pret 9. Krākslēs Blūms un ķēniņš var skriet pakaļ ripai. Protams, pirmais ir krietni tuvāk esošais Janiks Vēbers, kurš piespēlē Holensteinam. Krākslērs, kuldi viņu aptur. Neizdodās ripai nonāk līdz ķēniņam. Mums ļoti interesanti, kurš mums tagad aizvietos Džerimu. Manot vairāk, ka mums sastāvā nav jau divu centru. Vai neliks spēlēt Girgensonam trīs varbūt? Ņemot vērā, ka tā kā pēc kārtas sanāk gan ceturtais, gan pirmais virknējums, nu, tad jau redzēs, varbūt, ka divās mājās spēlēs gan Girgensons, gan Jānis Sprukts. Varbūt, ka pa centru ies kārtas no malējiem uzlikcējiem, nu, to mēs noteikti uzzināsim. Kā šī Girgensons spēlēs trīs mājās, tad gan būs mājās spēles beigas, un tā fizisks būs. Nu, šeit laikam laukumā tomēr ir trešais virknējums, jo redzu Bukvartu, redzam Sprukta un Bukvarts cīnā. Bukvarts tātad šī četrmīnā mums ir pārdoši. Jā, Vinsonam mēs paliek trīs maiņās. Vinsons arī pirmajā virknējumā. Redzam to, pirmā maiņa pašlaik ir otrā maiņa plus Indrašs. Otrā maiņa mums ir Skvorcovs, Ķēniņš Girgensons. Šobrīd pirmā maiņa mums ir Indrašis, Ķēniņš Girgensons. Es nezinu, kad Ķēniņš ir Girgensons, kur viņš jau iepaši Girgensons. Visticamākais mača beigās, ka Marti vilks kājas. Nu, vienīgi nav tā, kad Spruktam būs jāspēlē bļugārgotāk. Loģiski. 6 minūtes spēlēts, rezultāts 25 pret 9. Jānis Sprukts. Redzams ir būs, ka redzam vairs Bukvartus. Tā tad trešā maiņa, vienīgā maiņa, kur neviens nav nekādā veidā mainījis savu pozīciju. Pagaidām vismaz, un teorētiski arī nevajadzētu mainīt, jo nu, vairs kautiņu nevajag būt. Vienīgi, kur pēc putums ļoti nevēlamies, kādas traumas. Aizmūk. Redzam atkārtojumā. Gunārs Korcovu vienus no vārtiem. Iemetienā Jums Girgensons. Valkirs pārāks. Ļoti labi šoreiz nospēlēja Ratovs Kulda. Piespēl Zemgumu. Zems aiziet. Metiens. Nesanāk. Holensteins savāc ripu. Valkirs. Un Svens Andri Getā. Otrie vārti mums šajā spēlē. 25 pret 10. Atcerēsimies, kad Frančis mēs uzrējām 31 pret 10. Varētu pamēģināt līdzīgu rezultātu. Un es pirmī teicu, būtu jau patīkami viņi pārliecinoši. Un kā saiks, un tad to ir pretrunās, un saka, tev labā patīk sīvas cīņas. Jā, man labā patīk sīvas cīņas, bet, protams, kad ir arī patīkami, ka tev spēles beigās rezultāti, no spēles viedokļa man interesantāk būs sīva cīņa, bet, protams, ka patīkamāk uz rezultātu tabulā ir redzīt pārliecinošu uzvaru. Vienkārši tās, tad, kad, teiksim, tu uzvaru 20-0,
tas pats spēles process nav tik interesants, kā tad, kad tu sīvi cīnies, tur 1-1, 2-2, nu kā mums dažas spēles ir bijušas, tiksim, ar amerikāņiem, kā mums gāja. Bet, protams, kad beigās uz tavo krietni interesantāk, bet patīkamāk ir ieraudzīt to lielo pārsvaru, nevis to 3-2, piemēram. Nu, tas tā. Hohensteins, Trakslers. Šeit cilvēks dodas savā uzbrukumā, Hohensteins un metins garām vārtiem. Cebuļskis piespēlēs sprukts, sprukts mēģina piespēlēt Robertam Bukartam, piespēlēt precīzi, un tagad Bukarts varētu mēģināt kaut kā nebūt apspēlēt, un tas gan neizdodās. Walkers, nepacīs spēlē Walkers, Bukartam gan neizdodas piespēlēt savam brālim, tagad tas izdodās. Rikards Bukarts tur ripu, nav brīvu metienu līniju, nav rīsti, kam piespēlēt, metiens atvairīts, pats Bukarts savāc, vēl viens metiens, un vārtu priekšā darbojās Girgensons, bet ar to nepietiek. Pārspētu kārtējo reizi Cukiršenu un arī pa Hohensteins, tāds joprojām 20-10. Pēdējais, kas ir guvs vārds, tas ir šāds izlases spēlētājs Svens Andri Geto. Ne, tur kaut kādi Geto games. Rīkins piespēlēs Korcovums, Korcova tur ar 0, bet noteikti pārkāpumu nav. Jānis Jāks, Ķēniņš, Girgensons atspēlēs Ķēniņu, Ķēniņš labi māņu kustību, un Walkers, Hohensteins, Freibergs, un Sprugtam bija iespēja izpildīt sodmetienu, un nekas nesanāca, un tagad Freibergs par OPSA līdzīgi iespēja ir Šveicis izlases spēlētājiem Hohensteinam. Merzlīgīns vai Hohensteins? Merzlīgīns. Joprojām 25-10, spēlēts 8-56 trešajā trešdaļā. Respektīvi šajā trešdaļā atlikušas 11 minūtes un 4 sekundes. Gribēs jau teikt spēlē, bet visādi brīnumi mēdz notikt. Ja mēs atceramies manu rēķinu, kad viena vārta šajā varētu būt kā 3 vai 4 reālajā dzīvē, tad nu, tas nekas baigi daudz nav. Un tagad Vitālijas Paulovs arī atstāja mūsu mazākumā. Kārtējais mazākums Latvijai, ja es nejauc pēc skaita jau 15. Grosmans, Hohensteins garām vārtiem. Spēlē paņem viens no mums, Rihards Bukarts traucē un policim trietā. Ja, protams, tagad Hohensteins neiemetīs, Hohensteins neiemet un 2 minūtes tieši Rihardam Bukartam par bloķēšanu. Jau minūte 45 sekundes, Latvijai jāspēlē 3-5 un es teiktu slikti, kad nav Riharda Bukarta, jo Rihards Bukarts ar savu ātrumu un tehniku paris mums ieguļ ļoti daudz sekundes, kad mums bija šeit saucamie lielie mazākumi, plus slikti no Teodora Bļugera, kas mums ir arī ļoti labs mazākums spēlētājs, un arī man kas par Daugiņu, kas ir vēl viens labs mazākums spēlētājs, un Julians Walkers. Izmantojam 5-3, un 42 sekundes. Šveicē ir iespēja būt vēl viens vārts vairākumā. Tagad Jānis Sprukts mierīgi aizvāk rīpulis pretnieku zonu, un tādējādi iegūstot mēram 10 sekundes, un šeit Cibuļskis sulīgs spēku paņēmies pret Hohensteinu. Labs Ķēniņa metiens, un Cukiršenam jāpiespēj, šeit redzam Jāni Jāku, un viņš tāds tik, nu, viņš ar plus minus koeficentu var lapoties, plus 32. Ķēniņš, zvēl nesanāk, un 22. mazākumā. Šeit redzam Svena Andri Geto vārtus, kuram šodien divi vārti, kas arī viņam ir vienīgie vārti visā turnīrā. Cerams, tas tā arī paliks. Un jārēķinās, kad zaudētājs brauc mājās. Uzvarētājs cīnās par medaļām. Atgādinās, šis ir ceturtdaļfināls, un uzvarētājs, protams, top 4. Nākamā spēle uzvarētājiem pusfināls. Respektīvi spēle, kas izšķir, vai tu cīnies par zeltu sudrabu, vai tu cīnies par bronzu un ceturto vietu. Cipuļskis piespēlē Jānam Spruktam. Jānis Sprukts mierīgi ievelk ripu zonā. Skaisti vēl Jānam Spruktam. Mazāk Spruktam tie ir ceturtie. Teikšu, kā ir Spruktus, tas nav piesakās uz meča zvaigznes. Ar viens titulu. Vēl viena laba epizode Spruktam, taču
Metiens neprecīzs. Šveicieši glāb vārtu pārlikmes, un kā mēs zinām, ka gan futbolā, gan hokejā, es nezināšu par floorballu, par metienu par štangām, jeb vārtu stabiem un metienu par pārlikņiem, skaitās metiens garām vārtiem. Nu, statistikas rēķinā. Liekās jau it kā teorētiski tas ir vārtu rāmis, bet nē, tos skaita kā metiens garām vārtiem. Nu, vēl viens vārtu gums šajā pašā mazākumā Jānim Spruktam, kuram tas jau kopā ir piektais vārtu gums šajā spēlē. Jānis Sprukts, kas saka, nav viena līdera, var izšaut kāds cits līderis. Nu, Sprukts šajā mačā samiks apmēram pusi no vārtu gumu, ja ne pat vairāk. Mēs viņam pirms šīs spēles bija 8-9 vārtu gumu. Tas nozīmē, viņš samiks vairāk kā pusi no vārtu gumu, kuriem man bija līdz šim turnīrā. Nu, kas saka, izšaut, tad, kad vajag izšaut. Vienpadsmit divdesmit septiņi, rezultāts, protams, par labu Latvijai. Un šeit uzmanīgi nospēlējam. Nā, noredi to soli, nezinākušais Rihards Bukarts piespēlē Spruktam. Sprukts tagad atpakaļ Rihardam Bukartam. Un cīņa turpinās un spēle lēnām tuvojās savam noslēgumam. Jā, nu, 16 minūtu pārstāv, droši vien būtu muļķīgi teikt, kad līdz trešdaļas beigām droši vien būtu droši sirdi jāsaka līdz maču beigām. Protams, var visādi vīnumi un negatīvas lietas gadīties, bet tieši tāpat kā reālā hokejā būtu grūti atspēlēt 4-5 vārtus 8 minūtēs, tā atspēlēt 7,5 minūtēs jau jāsaka būtu ļoti grūti atspēlēt 16 vārtu gums. Tāpēc, kas saka, gribētos sagaidīt mierīgas beigas, Latvijas izlases var gatavoties pusfinālā. Malinskis, Sprukts, Pavlovs, Sprukts ļoti ilgi laukumā, un tas jau vajadzētu mēģināt nomainīties, jo kā viņš cīnījies mazākumā, tā no laukuma nogrās, un mazākums jau kādu laiciņu atpakaļ beigās. Pavlovs turpina uzbrukt, un šeit ļoti mēstrījumies. Vitālijas Pavlovs, Spruktam kārtējā piespēle. Tiek plāns pēc Curkiršanas jau 24. reizi. Jo, kā atcerēs, mēs Curkiršanas laukumā devās, kad Reto Bervi pārspēlēm 4. reizi un 6. reizi jāņem Spruktam. Tas nozīmē, ka viņam bija 8. reizi uz šī mača. Nu, vēl 2. reizi dīvumi uz tik pat ciklisā turnīrā. Nu, izcila spēle Jānim, jo viņam ne tikai ne tikai, kā saka, šie seši vārtu gumi, bet arī vairākas piespēles, vairāk vērtīgi izcīnīt iemetienu, vērtīgos brīžos veikt spēku paņēmienu. Nu, viņš ir tas spēlētājs, kurš šodien visticamāk būs mača pirmā zvaigzne. Kuldis spēku paņēmiens, jau iegūt mums ripu. Cēniņš ievad ripu pretinieku zonā, metiens Curkiršanas vietā. 13.37 spēlētu šajā trešdaļā. Varbūt Marka Vīzera vienu no vārtu gūmiem, jo viņam līdzīgi kā vairākiem mūsu spēlētājiem ir hat-triku. Atkal Sprukts iemetienā, šoreiz gan zaudē. Weibers, Straxleru, Straxleru aptura Freibergseru. Spēku paņēmienu. Freibergs uz Cibulski, tālāk jau Roberts Bukarts. Roberta Bukarta aptura Oskars Blūms. Un te jau atkal Jānis Sprukts precīzi spēlē, metiens garām vārtiem. Ķeņš diezgan dīvainu risinājumu izvēlās spēlēt ar saviem vārtiem. Tur pirmais Trakslers, Marks Vīzers, Trakslera metiens, pamirzīkina vārtiem un Rīkins vietā. Girgensons piespēlē Ķeņiņam, Ķeņš jau ir gripu zonā. Mazliet vairāk kā 5,5 minūtes vēl atlikuši šajā spēlē, bet ir 18 vārtu pārsvars. Oskars Blūms, sotnieks aptur Blūmu. Balinskis, Sotniekam, Kēniņam, Girgensonam. Girgensona ar spēku paņēmienu aptur pirms metiena izdarīšanas, taču rīpa izdodas saglabāt, un šeit jau Ķēniņš mēģinās pa vārtiem. Dijās sraida rīpa uz Andri Geto. Andri Geto apturam, un jau Frenks Rāzgals raujās uzbrukumā. Metiens pa vārtiem. Vakers.
Jokers arī ir pēdējais, kuram izdevies pārspēt Elmas Dikinu. Cerams arī, ka pēdējais, kurš viņu šodien pārspēs. Ideāli būtu, ja viņš būtu pēdējais, kurš pārspēt Elmas Dikinu visā turnīrā. Nu, bet jūs likt nospēlēt divas sausās spēles. Bet, nu, kā būs, tā redzēs. Redzēsim, kā būs. Redzēs, varbūt. Raidgar Borts šveic Ripu. Viņam izies, vai tā Šepī. Un vietā ir Elmas Dikins. Zemes Girgensons. Un, diemžēl, kaut kas nesanāk, bet Girgensons Korco un paliekam aizmirgot. Savukārt šeit mēs redzam Denis Holenštainis statistiku un, nu, te mēs pie kārtējajiem tiem šajā spēlē. Girgensons piekāpjās, arī pa Gērings, Holenštains un Merzlikins vietā. Nu, Merzlikins man šķiet šajā spēlē ir iegūst zinām pārliecību. Nu, mēs salīdzinām. Spēles Merzlikinu ar izsādzījus Merzlikinu, tad, nu, un pirmajos mačos atgādināja, bet ar katru spēli, ko viņš ir spēlējis, un iet gaira viens sliktāk, un sliktāk, un sliktāk, un jāsaka šajā spēlē, likās jau, ka atkal būs ļoti slikts, nu, pēc tam, kad Šveicē sākās šis te izrāviens, un visā laikā sāk mēs ļoti daudz vārdus, sāk kvist, tā saucamie taurenīši vai cūcenis, taču, nu, beigās šim tiem 11 vārtiem jau ir, kā saka, izdodas šo to noķert, un spriktams ir tikai vārds šajā spēlē. Sprukts spēlē izcēl šodien. Sotnieks ķēniņam, ķēniņš uz Girgensonu, bet tālāk neizdodās tikt. Un Šveic mēģina vēdot savu uzbrukumu. Rupa nonāk pie Holenštaina, Andri Geto, bloķēts metiens, Valkers met garām vārtiem. Neizdodās atgūt Rīpu. Tagad Indrešs beidzot pārturu uz Balīnski. Neprecīzi gan piespēle, bet beigās Balīnskis var ievest Rīpu Šveicas aizsardzības zonā. Un metiens garām vārtiem. Rosmans. Andri Geto. Un vietā ir Rāvis Merzlikins. Šeit viņa Valkers pārturu. Merzlikina piespēle. Vēl viens metiens pie Merzlikina vārtiem. Un arī šoreiz glābē Rāvis Merzlikins. Neizdodās savāk Rīpu. Beidzot to izdara. Vitālijs Paulovs un Rīpa zem uz Girgensons, kurš ievelk Rīpa zonā vēl 3 minūtes šajā mačā. Girgensons neuzmet, šeit gan uzmet, taču curkiršanas vietā un rezultāts saglabājas 30-11. Nepilns 3 minūtes līdz maču beigām. Viņam tēnā Jānis Prūks zaudē Traxleram, Blums. Un 2 minūtes Šveicē. Ļoti sen mēs neesam bijuši vairākumā un par to parūpējis Moris Trakslers. Turēšana rokām. Un Latvija ir 2 minūtes spēlēt skaitliskajā vairākumā. Un šeit kartu pagrūž, Ripi zaudēt un Ambuls ar Holenštainu dodās uzbrukumā. Merzlikins izlem, kā labāk piespēst Ripi. Sprokcija metienā. Mutiens vajadzīgs. Indrešs doties pretnieku zonā. Mēģināt apdraudēt pretnieku vārds vairākumā. Un šeit gan vietā ir curkiršanas. Redzam sprukta statistika šajā turnīrā, kur ļoti ievērojami ir uzlabojusi tieši šī spēle. Jā, 7 vārti un vismaz 2 piespēles. 2 ir tās, ko es esmu ievērojis. Viņš varbūt kādu palaist garām, kas nozīmē, viņš ir šodien guvis vismaz 9 punktus. Un galā vēl ir mazliet vairāk kā 2 minūtes būt vēl kādu punktu. Roberta Bukarts piespēlē Richardam Bukartu. Richard Bukart gan aptur. Vēl mazliet vairāk kā minūtu vairākumā. Balinskis nepieslēdz tempu, tad, kad tas būtu bijis nepieciešams. Un būs mūsu aizvērtē, šeit jau arī pu Jānis Sprukts. Jānis Sprukts piespēlē Robertam Bukartam. Roberts Bukarts neizdodas pārspēt un Ripa atkal tiek nostārā no zonas. Balinskis teica tā pakaļ, vajadzētu paspēt pirmajam. Balinskis arī paspēt pirmais, bet diezgan bezatbildīgi piespēle, jo tur vienkārši nav viena no partneriem. Es ticamāk, ka es lielais pārsvars un maču beigu tūlums daru savu, jo, nu, Grūti spēlēt pie tāda pārsvara, un tas ir kuram sportistam skaidrs, ka tad, kad tev ir liels pārsvars, tu sāc zaudēt koncentrāciju. Tu esi pārliecināts, ka tu jau esi uzvarējis, un lai ko tu darīji, tu tā arī uzvarējis. Un tieši tā, un tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc ne visos gadījumos, bet dažos no tiem gadījumiem, kad notiek sensacionālās atspēlēšanās.
jo tā komanda, kur ir tas lielais pārsvars, kas saka, zaudē koncentrāciju, vārtu vairāk Marifarbam Bukartam, zaudē koncentrāciju, otra komanda kaut kā atkarībā no sporta veida, kas saka, sāk tuvoties, izlīdzina rezultātu, un tā komanda, kur bija vadībā, viņa jau uz to brīdi vairs, kas saka, nespēja atgūt to koncentrāciju, to formu, kas viņiem bija tad, kad viņi sasniedz pārsvaru, savukārt tie, kas izlīdzināja uz viņu, tāpēc pēc loģikas arī parasti saka, teiksim, piemēram, nu, kaut to pašu hokejiem, ja komanda atspēlēs, piemēram, no 0-3 un nonāk pagarinājumā priekšrocību uz tai komandai, kur atspēlēs, viņam ir psiholoģiskais pārsvars. Protams, tas viss arī ir jāskata individuāli, jo var jau būt, ka tā atspēlēšanās notika jau pirmajā trešdaļā, un pēc tam neviens vairs nevienu golu negu, un tad var teikt, ka priekšrocību tiem, kas, tā teikt, bija vadībā 3-0, izlēja to pārsvaru, bet spēja noturēt, lai neiemet vairāk tie otru. Nu, tas viss ir ļoti individuāli skatā. Šeit, jāsaka, pēdējās 20 sekundes šajā spēlē, ļoti labi vairāk neielaist. Mums ir 20 vārdu pārsvars. Arī Franks Razgals, 31-11, atcerēsimies, ka Franks uzvarējām 31-10. Saldabīgi metījumi no borta uz borta veicam un iekļūstam pusfinālā. 31-11 uzvarām Šveici, nu, un visticamākais un mačs labākais spēlētājs būs Sprūks. Pārējā varētu būt atkal brāļi Bukarti vai kāds no brāļiem Bukarti un Zemes Girgensāns. Tas man šķiet visticamākie varianti. Un par Sprūktu es nešaubos, ka būs mārķis zvaigi numur viens. Uvis Balīnskis. Nu, tas gadījums, kad es saku, ka es nepamanu piespēles. 7 piespēles Balīnskim. Rikardam Bukartam 7 punkti. 5-2. Un tieši tā. Pirmais ir viens punkts. Un kā jūs teicu, jūs mazi 2 piespēles. Un kā ir rādās 4 un 11 punkti. Es teikšu, kā ir. Es neatceros, kad es būtu redzējis, ka kāds hokeja spēles laikā būtu izdarījis kaut ko tādu, lai viņam būtu 11 punkti. Varbūt kaut kādā amatieru līmenī, bet, teiksim tā, tad es to neesmu redzējis. NHL rekords bija vai no 8 vai 10 punktu. Es tiešām ātrumā neatceros, bet noteikti nebija 8 vai 10. Arī nedēļ. Nu, ar to es arī jums atvedos, tiekamies pusfinālā.